kompas visiem ir? Man ir. Es domāju, braucam iekšā. Braucam iekšā, džip. Jāskatās parakā norit. Jā. Bija. Šī tajā barakā, nezinu, augšā ir zombiks. Liem zombiks arī. Wow. Evo, viss kārtībā, man atkal atvāc. Nelienu tādā. Man trāpīja. Man nošāpīja. Viņam kaut kas jaudīgs ir, jā. Lēnā. Davai, davai par rēķinu dzimst tam jājiem ir. Jē. Pots. Kā pjārā? Viņam draugs. Cēpcē. O, kā tu zini, kas tev atvāc? Opa, Emil nolāc. Kur tu palik? Jā. Kur tu jūrtēties? Iekšā iegāja. Fire Station iekšā. Tā, es tevi... Ar daudz tālāk parādījies. Ko teici? Vai daudz tālāk. Viņš skatās uz pažarku. Tā jā, normāli. Viņš skatās tikai nekāp pa kalpiem. Nekāp, nekāp. Viņš taisni skatās. Nekāp. Let's zombie. Es teikšu, kad kā. Pat zombi jau var šāpot, bet tas skaļu jau plēt. Tā ir nekārtība. Lē, viņam tieši ieroci. Laikam. Nekā. Ko? Es tieši tur pat izlēcu, kur jūs kurš kamat savā. Jā, dabūju puļa mocā. Dāms, kas tu te īstajā vietā? Nezinu. Nu, tu bereizi, no? Nu, jā, it kā. Es tev neredzu, ka tu lēc. Tagad atver paršūt. Kas, kad ir dzīvē? Ar upeļu kaut kāds, laikam, 6 tūkstis bija. Es tev redzu, es esmu virs taviem. Toči tieši. Davai. Tu pat ļoti vai tagad? Nu jā, es šitā, kad piļīt cauri. Man vienu šāvienu vajadzētu, man bija divi. Bet tad, kad tevi tā kā ar otru šāvienu atvāca, vai ar to pašu, ko man atvāca? Tu tevi novāca, tad tam nākam šāvienā man. Jēt, kāds tas ir? Op, Juris, o... Ar kaut kur no kādu galvenu notu. Es esmu Richard Scroce, braucu to Survivor. Braucu Survivor City ar šito kaņu sauc veļu. Ja es tev redzu, kā tu brauc. Pats, nē, zopi. Jūs abi esat. Brazino, un es uz Survivor City, lai kādu pušku dabūtu uz mums. Ah, oh, davā. Un tas pats vienam mums. Ar tu. Ai, labs tev sakoju. Da, ev, bet šito edži tu skaties, blēn, viņam huizim, bet nu. Viens šāviens un šķiu. Ko teici? Zombi, tu trāc. Vai gātri aizbrauc. Nu jā, tie jau kā vienmēr. Tāds viens sporta mašīna pastīšos, vai viņi normāli, vai ne? Vai tu tikai pa lielo ceļu brauc taisni? Nē, tagad es uz lauku aizbraucu pirms tilta. Ā, man pie malnās mašīnas? Jā.
Tur nekā nav, nu arī sarka nevarēs pabraukt. Jūras vēl kaut kā? Arī Brezina. Jau ar veļu? Nē, ar izpiltumu lecu vēl. Davai pār tiltumu. Lai. Kas bija? Vai palcis. Oh, tāpēc, ka tur tās slīdz. Tu shift spied, ja? Jā. Yeah. Ot, kas? Ai, kādam vajadzētu tās nekari nolēt. Jā, vajadzētu būt pēršam. Viņš tur ir taisa tās tādi, ko viņi nolākā. O kā, tu viņu nevar nolākt, jā? Nu, es mašīju. Ā, tev nevāk tik tālu, jā? Ā, bet kā, tu... Iebrauc ar svarstēšanu? Tu viņš kā nestāvies, tā kā tagad viņš stāv. Davai svarstēšanā, jā. Nu jā. Gaidu. Jūgi jūs? Nu, meklējam ieroču. Lai nav viņšīšiem. Te nekas nav pārsteišanā, brāc, jūprūk. Jā, nekā? Jā, nav respawnējis. Nu, mēs uz, reku, divi štukas līdz tam outpostam. Tur kaut ko savācam, ka mēs braucam. O, nē. Jā, bet iedās tik precīzi, precīzi izšāk, ka nu reāli tieši. Ir virtaļots. Ak, es tev pašam pierots ir. A, kur viņš tieši uz pažārkas ir? Es varētu ar mūziju uzlitot, nu tā no augstuma un izmest viņam granātu. Mūzijam ir granāta taču. Nu tam viens vienvietīgajiem. Es dabūju mašīnu, bet divvietīgā tikai. Dabūju brauc uz to pilsētu, uz to palpustu. Ko pazaudē? Uzliku uz kartas to. Uzliku uz kartas to zīmi, brauc pa taisnā, ko to ir. Nu, sagaidu, es tev seko. Bļa, es tev varu neredzu. Es tev varu. Tieši ar mūs. Un dīvaini, kā redzi, ja viņš, piemēram, Emīlu atvāca cauri, nu, cauri visai mašīnai, tā un tā. Bet šito, kā viņš sauc, pa tevi viņš negrib šaut. Nu, ko taču viņš... Tu viņu konkrēti redzi, ka viņš gaida, ka viņš kāps. Man ar četri uzraudzis. Man arī. Man arī. 1, 2, 3, 4, nē. Cik nu klāt? Nē, bet tā. Ir brauc taisnis? Es laiku un tu pēc tam augšā tajā kalnā. Re, kā Afrodžeks priecēs par to kur. Jūs tu kas atpulēt? Kā
Jā, bet jau gudīgi, ne viens par četriem. Tu Jūris vien brauc trien, cik tev tur palicis? Autpostā? Mhm. Es jau esmu klāt. Piesim. Autpostā, jā. Mums var savākt ieroķis, lai jāstēj. Tev vēl kalnā. Tikai desi. Astoņpadsmit. Da man stiprāks kārši. Jo, vai kas te tās barakas, kroči esi klāt arī. Jo, pēc kā daudz. Pār kalnām viss. Tā sanāk, jā. Nu, es uztaisu to repaklētu, ir tas... Tā ir tolbaks. Bļāķsit jau. U, mūnforšs viss sarkanis. Atklāšu uguni skaļu. Ah, viņš ir... U, put! Arī. O, kāpēc tās? Es džilījās. Mhm. Kas man šoja? Es ne. Moši kaut kā aizskrīt garā. Man trāpīt. O, lielais. Tas bija rūt. Ā, es... Jūris, un tu visu savēc kodzēji? Vēl meklēju. Es tev garām paskrējumies. Snaipers. Kaštajā angārā. Wow, tu tad zombi. O, rekilīts. Pārbūt. Atradu tādu pašu ir uzskatu. Vāu! O, jā, helīts. Normāls, nezinu. Lokus skrien. Kāds ņems medkits? Foodbox medkits. Jāskatās, jā. Vāu! Nu, Jūris, un pārbaudīji? Normāls helīts, vai ne? Pārbaudīšu. Nu, labi, es arī jau skrīnu. Tā, tam vajag, tu var prast man būdāgus. Da. Benžas nav. Bļaķ. Aidz, es aidien. Aidz, stāpēk.
Normāli skaņa, ne? Normāli. Laiks skaļā. Normāli. Pēc kā normāli ir. Man ir HK. Es tas nomiršu, nē. Ar man iedod būdā. Bļā, jābrauc līdz dzedžam. Trāpīt, nezinu, viņš nomir, laikam vēl nenomir, bet trāpīt, trāpīt. Labi gulās. Zem, jūs. Skrien, skrien, aiz man. Afrojack, buskild. Afrojack, buskild. Nomir šo. Davai kāpja mašīnā, braucam uz turienu. Pagaidi, vai... Mašīnā varēja sabandažoties. Oh, shit. A, kur ir mašīna vispār? Tā ir cīdu, bet tā ir daudz zombiju. Pie barakas. Kur? Pie kuras barakas? Pie divām barakām. Nā, laikam. Pie helīša kaut kur tur? Kad jūs atbraukšu? Davai, jūs ātras atbraukšu. Jā, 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 davai. Davai. Jūras tāds ir ar rozā mašīna. Tu pa divvietīgu vai vienvietīgu? Es ka divvietīgais. Nu davai brauca tad, bļen. Hello Kitty. Nu kurš kāp sekšā? Davai vai kāp iekšā braucat jūs tad es. Pēc man tagad tikai lago. Iepriekš man elu. Ja godīgi man abi šo lago. Sniper skrien, atceries. Mašīnas. 21 FPS, bet lago. 18, 13. Runāju par Skype un bija maz, daudz lielāk. Ok, kokā iepird. Bļaki, kas saka bija. Kokos man. Jā, labi skrienām. Kas jums tur ir mašīna pazaudējāt? Nē, es kokos ņem nesu. Nevar iedot man blūdbagu. Tā parā. Ir blūdbags. Skrien, skrien!